No tiesas sprieduma izriet, ka starp kādu vīrieti un sievieti izcēlies konflikts. Vīrietis sievieti rāvēja aiz matiem, sita ar dūri pa seju spēra piekāva. Sievietei nodarītie miesas bojājumi vērtējami kā vidēji smagi. Tie ir dažādi sasitumi un asins izplūdumi, vairāki lūzumi dažādās ķermeņa vietās, arī laustas ribas un krustu kauls. Tiesnesa Zeltīte Kusiņa Zemgales rajona tiesā Ogrē sprieda, ka apsūdzētais ir vainīgs, un par šo nodarījumu viņam piespriesti 2 gadi probācijas uzraudzības. Tātad necietumsots. Pieņemot lēmumu starp reālu brīvības atņemšanu un ar brīvības atņemšanu nesaistīto probācijas uzraudzību, tiesnese vērā ņēmusi vairākus apstākļus, no kuriem ļoti būtisks izrādījies probācijas dienesta sniegtais pozitīvais raksturojums par vīriešu personību. Notiesātais vīrietis iepriekš bija sodīts par miesas bojājumu nodarīšanu kādā citā lietā. Pēc tam sācis izciest probācijas uzraudzību un esot labojies, apmeklē psihologu. Šī persona jau uzsākts probācijas uzraudzības ietvaros, patiešām aktīvi sadarbojās un nevis formāli. Tad viņš pilda pienākumus, nav pārkāpumu, viņš ir ieinteresēts saņemt to, ko dot šis sots. Tie bija vidēji smagi miesas bojājumi, kas rada kaitējumu cietušā veselībai, bet neapdraud dzīvību. Maksimālais sots, ko var piemērot par šādu noziedzīgu nodarījumu, ir 3 gadi cietumā. Un tomēr tieši ar brīvības atņemšanu nesaistītu soda mēru lūgusi piemērot arī prokurore. Soda mērķis ir gan sodīt personu, gan atjaunot taisnīgumu, resocializēt personu un novērst gadījumus, lai persona atkārtot izdarītu šos noziedzīgos nodarījumus. Un valsts apsūdzības ieskatā šo probācijas uzraudzību, šo soda mērķi var sasniegt visefektīvāk. Spriedums šajā lietā bijis viena aptuveni mēnesi pēc traģiskās slepkavības Jēkabpilī, ko pret sava bērna māti pastrādāja Leons Rusiņš. Šajā laikā ļoti plaša uzmanība tika pievērsta valsts bezdarbībai sievietes dzīvības nenosargāšanā un tika izveidota pat īpaša darba grupa. Šis gadījums esot cita rakstura, jo starp cietušo un notiesāto nav ģimenes attiecību. Mēs mācamies, sabiedrība mācās, un man ir prieks par to, ka vienā ziņā ļoti skumji, ka bija jānotiek tādam Jēkabpils gadījumu, bet no otras puses skatoties, tas ir visai sabiedrībai pievērsts uzmanību, un mēs visi esam aktīvi un sakojam līdzi, un tiešām katrs šis vardarbīgais noziegums, kas kaut cik iznāk sabiedrībā, tiek apspriests. Mērķis ir koriģēt notiesātā uzvedību, tāpēc noteicošā ir sadarbība ar probācijas dienesta amatpersonām. Pietiek kaut vai tikai vienu pienākumu nepildīt bez attaisnojoša iemesla, probācijas dienests ir tiesīgs vērsties tiesā ar iesniegumu un lūgt šo sodu aizstāt ar brīvības atņemšanu. Latvija ir viena no Eiropas Savienības dalību valstīm, kurā vardarbība pret sievietēm un vardarbība ģimenē ir īpaši izplatīta. Šonedēļ šādu paziņojumu izplatījusi Labklājības ministrija. Viktora Onstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.